šajā miljardiem cilvēku piepildītajā pasaulē, kur katrs aizņemts savās problēmās un savā dzīves skrējienā, ir tik viegli justies vienam un nevajadzīgam. Un tik tiešām nāk domas, vai tie ir kaut viens, kurš varētu mani sadzirdēt. Un ja sadzirdētu, vai gribētu apstāties un palīdzēt? Uz visuma fona mēs tik tiešām esam mazi un nenozīmīgi. Un visas mūsu problēmas niecīgas un pat smieklīgas. Bet ja tā tiešām ir, tad jau arī visa mūsu dzīve nav neko vērta. Bet vai dziļa sirdī tev nešķiet, ka tā nav pareizi? Tā tiešām nevarētu būt. Vai zini, ka visu visuma veidotājs, tas, kurš radījis sceni, cilvēci un visu, ko tu redzi, pats personīgi ir devis dzīvību un elpu tieši tev. Un viņš neuzskata, ka tu esi niecīgs. Pat ja tam ir grūti noticēt, viņa acīs tu esi nozīmīgāks par zvaigznēm un visas pasaules zelta krātuvēm. Viņš tev ir veidojis, viņš tev ir iecerējis un tu esi viņa gribēts. Tu esi īpašs. Un vai tev tiešām šķiet, ka citu cilvēku viedokļi vai tavas domas un bailes ir lielākas par tā domām, kurš tevi mīl bezgalīgi un bez nosacījumiem. Un ja tu jūties mazs un niecīgs šajā pasaulē, tad paskaties uz sevi ar Dieva acīm. Pajautā viņam, kas es patiesībā esmu, un atver savu sirdi, lai dzirdētu viņa atbildi.